man bija svarīgi uztaisīt stāstu tieši par amatieru sportistiem. Es esmu visu laiku intervējis un bijis pie profesionālā sporta un ar tiem cilvēkiem kontaktējies. Un man liekas, ka nu, teiksim, tā šeit ir vairāk kaut kas nekā tajā profesionālajā sportā. Tu gribi teikt, ka tas īstums, patiesums ir vairāk šajā vidē. Jā, nu tu nevilto tās emocijas un tā reālā motivācija ir šeit, jo šeit spēlētāji, nu Rēķina klubs no 92. Gada, ja mēs konkrēti pa filmas varoņiem, miesniekiem, liela daļa aktīvo varoņi tur arī ir no 92. Gada, vai nu viņi ir sākuši kā bērni trenēties un tagad jau ir veterāni. Kā mēbeles mājās ir. Jā, vai ir veterāni, vai arī ir bijuši spēlētāji, tagad ir treneri, menedžeri, vienkārši palīgi. Un kad viņi iet laukumā, tad tas nav tā kā, nezinu, basketbolā tu vienu sezonu spēlē Ogrē, pēc gada tu būsi Valmierā un vēl pēc gada Ventspilī, un tev tas tavs klubs ir bezpersonisks. Remon, tāpēc, ja es sākumā saku, tu jau neesi regbists, jo nu, regbisti parasti nav tā, ka tur nāk lielā stāsta, izpildās, nu, un tu nekad to neesi darījis, un tāpēc man to neasociējies ar regbīti, jā, pašā laikā saku, nē, es esmu regbists, jā. Nu, seši sezonas nospēlēts. Jā, nu, labi, kas Latvijā ir regbijs? Amatierisms visspilgtākā izpildā? Jā, absolūti. Mums ir divi profesionāli spēlētāji Krievijas premjerlīgā, bet aiz viņiem ir liela plaisa un tas ir Latvijas regbijs, bet es nedomāju, ka tas ir slikti. Jā, vai par to ir jāpārdzīvo, kad mums nav profesionāls? Es domāju, ka nav, redzot, kāds ir regbijs profesionālā līmenī, cik viņš ir palicis ar, teiksim, tā ar dopingu pārbāstu un tādām Tiešām? Lietām. Jā, un ja katru otro, trešo nedēļu pasaules mediju virsrakstos, es redzu, ka kāds regbišs 45, 50, 42 gados aiziet uz sirdi, un es uzskatu, ka mums nav pa ko pārdzīvot, ka mēs esam amatieri. Tas ir dzīvesveids, es pat to pa sportu neuzskatu. Dzīvesveids? Jā, tas ir. Nu, pieredzējušie regbī, kas jau regbijā 40 vairāk gadus saka, pieredzējušie regbisti, viņi saka, ka tā ir diagnoze. Un tā kā futbolists uztraucās par rangu, par ko uztraucās regbisti? Ranga sakarā. Kas ir tas izaicinājums, kur mums vajadzētu būt, kas tagad, mēs esam? Tagad pavasarī izlases pārņēma angļu treners, Garijs Walkers, pirmajā sapulcē. Man arī bija tas gods tur būt klāt. Viņš izvirzīja mērķi, ka viņš grib, lai viņa vadībā Latvijas izlases sasniedz visu laiku augstāko vietu pasaules reitingā, kas viņai bijusi. Nu, tā ir 35. bija 2007. Gadā, tā tad jābūt 34. kā minimums. Jā. Nu, tas tad, ir viņa mērķis. Un kas mums ir blakus? Šobrīd? Jā. Kas mums jāapsteidz? Daudz jāapsteidz. Mēs esam 57. nemaldos. Tagad mums kāds 20. Nu, tā starpā nu, nosauc kādas valsts, kas tur ir pa vidu? Lietuva, Zviedrija, Čehija. Jā. Pirmās, kas nāk prātā. Un nu, kas tad jāizdara, tavuprāt, Latvijas regbijam? Es nezinu. Nu, grūti ir šobrīd mums. Es neteiktu, ka Latvijā regbijs ir augšupejoša līkne. Vairāk mums šobrīd tas tāds izdzīvošanas jautājums. Neredzu, ka klubiem būtu tāda baigā izaugsme. Es domāju, ka tas, ko treneris ir izvirzījis, tas mērķis viņu būs grūti sasniegt tikai ar to, ko viņš var iedot izlasei. Tur vairāk vajag tādu impulsu kopēja regbija attīstībai, sabiedrībai. Un pirmā jau galvenā problēma ir vairāk spēlētājs. Tas spēlētāja resursi ir mazs, un tā galvenā problēma ir, ka cilvēki Latvijā nu, baidās no šī sporta veida. Jā, baidās. Nemaz nesāk spēlēt. Jā.